Re, viss ēters ir te! Labvakar, mīļie skatītāji! Esiet laipni aicināti spēlē Vēlmju depozīts! Kamēr partijas un politiķi vēl spodrina tēlu pirms 1. oktobra, Dirty Deal teātro norisinās dramaturģisko vēlēšanu vakari. Tajos dramaturgiem bija uzdevums izveidot materiālu 20 minūtes garai teātra pieredzei ar 2-3 aktieriem un gatavā izrādē kopā ar režisoru, tam bija jāpārtop 36 stundu laikā. Idejai atsaucās 9 dramaturgi. Varētu iet uz vēlēšanām un teikt, mēs ejam balsot par normālu cilvēku, kas ienīst gejus un rubī biznesu. Man sāka likties, ka iespējams ir kaut kādas idejas un vērtības, kuras nav pārstāvētas šobrīd tajā, ko es varu izlasīt lielākajā daļā priekšvēlēšanu programmu. Un tad man likās, ka varbūt ir iespējams meklēt kaut kādus risinājumus dramaturgos. Ilgtspēja, izglītība, ārējā drošība – tās ir tēmas, no kurām dramaturgiem bija jāizraugās saistošākā. Pirmajā dramaturģisko vēlēšanu vakarā trīs teātra pieredzes un uzmanības centrā ilgtspējas tēma. Tā ir vairāk tāda nosacīta performance, nevis kāda kā gluži izrāda, kur ir diezgan daudz tie improvizācijas un negaidītības elementi, bet skatoties kā uz tādu nākamo tuvojošo vēlēšanu, tādu prizmu, droši vien tas ir jautājums, ko tu uzdod sev, ko tad šī brīža pozīcija un opozīcija ir izdarījis, pieņemsim, atkrituma apsaimniekošanas virzienā. Mans galvenais mērķis bija uzsvērt kaut kādu to paaudžu maiņu un to, kā varbūt cilvēki, kuri vairs tik ilgi neatradīsies uz šīs zemes, bieži vien atsakās atlaist grožus un arī rīkojās ļoti sautīgi iemeslu vadīti, kā arī svarīgi bija uzsvērt to, kā tās dažādās puses, kas mums ir izveidojušās, cik nespējīgi viņi ir veidot dialogu. Man pēc būtības patīk šādas lietas, tā teikt, īsa formāta darba, man liekas, ir ļoti interesanti, man pašam kā skatītājiem arī. Un šeit, jā, mans uzdevums bija, Aiva Birbele sacerēja savu monodarbu un būt tam palīgam, kurš sadzird, uzdod jautājumus, smējās, jau sajūt, kur ir tie smiekli, kur viņi pietrūkst. Tas jums noderēs klimaks izraisītajos karstumos. Interesanti bija redzēt, cik dažādi tomēr mēs uztveram šo tēmu un cik dažādi arī dramaturgi viņu redz no TV šova uz tādus ģimenes raidījumu spēli līdz pat tādām tiešām kārtīgām partiju vēlēšanu debatēm vienpersoniskām šajā gadījumā. Kad es nācu, es nezināju, ko par ilgtspējas. Tieši domāju, atkal būs zākt pirms džirošanu, bet izrādās, ka to var pagriezt ļoti forši un ka to ir aizraujoši skatīties. Un galvenais, ka tu arī pats saproti, ka tu arī esi to cilvēku vietu, arī tu tāpat tur ņemies ar tiem, kas, kur jāliek. Izglītības tēmai veltītais dramaturģisko vēlēšanu vakars paredzēts šodien, bet pēc nedēļas dramaturgu skatījums uz ārējo drošību. Zāne Brikmane, Oto Ailts, Latvijas televīzija.